Re, viss ēters ir te! Bet kā Krievijai piedrošos iesaldētos īpašumus, naudu un mantu izmantot Krievijas izpostītās Ukrainas labā? Eiropas Savienībā joprojām tiek meklēts juridisks risinājums. Un starp pirmajām, kas to varētu piedāvāt, cenšas būt Latvija un Igaunija. Turpina Odita Krenberga. Ukrainai nodarītais kaitējums, spriežot pēc Eiropas komisijas sniegtiem datiem, tiek lēsts ap 600 miljārdu eiro apmērā. Un šim izdevies bloķēt ap 300 miljārdus Krievijas centrālās bankas rezervi un iesaldēt ap 19 miljārdus eiro Krievijas oligarhu naudas. Īstermiņā mēs kopā ar partneriem varētu izveidot struktūru, lai pārvaldītu šos fondus un tos ieguldītu. Mēs tad izmantotu ieņēmumus Ukrainai, un pēc sankciju atcelšanas šie līdzekļi būtu jāizmanto, lai Krievija izmaksātu pilnu kompensāciju par Ukrainai nodarīto kaitējumu. Igauņi solās būt pirmie, kas izstrādātu tiesisko ietvaru iesaldēto Krievijas aktīvu izmantošanai. Kā izteicies Igaunijas ārlietu ministrs Urmass Reinsalu, tādējādi Igaunija izdarītu spiedienus citām Eiropas Savienības dalību valstīm, lai process virzītos ātrāk. Jāteic, ka Igauņi nav pirmie tieslietu ministrija Latvijas. Tieslietu ministrija jau šovasar ir sākusi darbu. Nesen amatu pārņēmusī ministre stāsta, ka iecerējusi par to uzrunāt gan Igaunijas, gan citu dalību valstu kolēģus šomēnes Stokholmā gaidāmajā tieslietu un iekšlietu ministru sanāksmē. Igauņi sola, ka viņu gatavotais plāns varētu būt konkrētāk apspriežams aptuveni pēc mēneša. Latvija pagaidām termiņus neprecizē. Es esmu arī pārliecinājusies, ka darbs turpinās, un es esmu informēta par visiem šiem soļiem, kas ir veikti. Mēs tādu plašāku analīzi varbūt publiski nesakam, jo tas tiešām skar nu, mūsu pozīciju, kā vērsties pret agresoru valsti, bet noteikti Latvija dara visus mājas darbus un iesim uz priekšu, tiklīdz esiem būs juridiski iespējams. Lietuvā savukārt uzskata, ka vispirms ir jāpieņem kopīgs Eiropas Savienības lēmums, nevis kādai no dalību valstīm jārīkojas atsevišķi. Lietuva un es personīgi sniedzu priekšlikumus visos Eiropas Savienības formātos priekšlietām, lai būtu lēmumi par to, ko mēs darām ar iesaldētiem aktīviem. Un ir mūsu priekšlikums, par ko tiek ziņots, ka ir jābūt Eiropas lēmumam un vienotai politikai, lai mēs varētu paņemt šos līdzekļus, realizēt tos kaut kādā veidā un izmantot tos Ukrainas atjaunošanai. Ja risinājums tā vai citādi tiks atrasts, tad kopējais apjoms, ko varētu realizēt par labu Ukrainai, piemēram, no Latvijā iesaldētajiem Krievijas resursiem, būtu aptuveni 289 miljonu eiro vērtībā. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.